Re, viss ēters ir te! Turpinoties diskusijām par atteikšanos no Krievijas gāzes un naftas, starptautiskajā izdevumā Bloomberg publicēts, kā naftas kompānija Shell turpina iegādāties Krievijas naftu par spīdsolījumiem to nedarīt. Raksta autors apgalvo, ka pastāv tā dēvētais Latvijas maisījums, kurā Krievijas nafta veido 49% no kopējā apjoma un līdz ar to vairs netiek uzskatīta par Krievijas naftu. Šīs ziņas Latvijas amatpersonas plaši nekomentē, taču soli informāciju pārbaudīt. Un plašāk Ilijas Kozina sižetā. Sētas durvis, pa kurām Krievu nafta arvien plūst uz Eiropu. Tā par veidu, kā naftas uzņēmums Shell turpina iegādāties Krievu naftu par spīti solījumiem no tās atteikties, raksta starptautiskā izdevuma Bloomberg komentētājs Javiers Bass. Kaut arī sankcijas pret Krievijas naftu nav ieviestas, Shell ir paziņojis, ka nepirks Krievijas izcelsmes naftu. Taču ir viena nianse, kā izriet no uzņēmuma vispārīgajiem noteikumiem un nosacījumiem. Krievijas izcelsmes nafta ir produkts, kas ir ražots Krievijā vai 50%, no kura ir Krievijas izcelsmes. Tas nozīmē, ja naftas kokteilī ir 49,99% Krievijas naftas, tā vairs nav Krievijas nafta, raksta Bloomberg komentētājs. Atsaucoties uz saviem avotiem, autors norāda, ka nafta tiek nogādāta piemēram no Krievijas Primorskas pilsētas uz Ventspili. Tur naftas terminālī notiek maisīšana, ko naftas treideri sauc par Latvijas maisījumu. Krievijas naftu samaisa ar kādas citas valsts naftu. Tādējādi Shell gan apmierina sabiedrisko domu, jo it kā nepērk naftu no Krievijas, gan turpina gūt ienākumus. Kas, protams, ir satraucoši un arī nodeva ziņu saviem ministrijas kolēģiem, lai izpētu šo situāciju un tālāk arī noziņo man kā ministram. Ja Eiropā mēs varēsim vienoties par sankcijām pret Krievijas naftu, te ļoti svarīgi, kad tiek noteikta sankcija pret kaut vai vienu pilienu Krievijas naftu jebkādā tilpumā, ka nevarētu tirgotājs dažādiem piejaukumiem censties, ko tādu apiet. Uzņēmums Ventspils nafta rakstiskā atbildē uz Latvijas televīzijas jautājumiem uzsver, ka Bloomberg rakstā minētais naftas uzglabāšanas terminālis nav Ventspils naftai piedrošais terminālis. Uzņēmums Ventbunkers LTV atbildē, ka naftas produktu uzglabāšanas un pārkraušanas pakalpojumi netiek sniegti saistībā ar Eiropas Savienības un ASV ārvalstu aktīvu kontroles biroja sankcijām. Savukārt Latvijas satiksmes ministrija atzīmēja, ka Ventspils brīvostas pārvaldnieks ir sazinājies ar naftas termināļu vadību, lai vienotos par tikšanos. Rakstā ietverto informāciju pārbaudīs arī valsts ieņēmumu dienests. Ilija Kozins, Latvijas televīzija.